Šīs dienas lasījums ir no Mateja evaņģēlija 5. nodaļas, kur sākot ar 38. pantu, tā mēs lasam. Jēzus saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts aci pret aci un zobu pret zobu. Bet es jums saku, nestājieties pretim ļaunumam. Ja kāds tev sit pa labo vaigu, tam pagriez arī otru. Ja kas grib ar tevi tiesāties un atņemt tavu kreklu, tam atdod arī virsdrēbes. Ja kāds tevi spiežiet vienu jūdzi, paēr to divas. Dodi tam, kas tevi lūdz, un nenovērsies no tā, kas no tevis grib aizņemties. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus. Un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērnu. Jo viņš liek saulē uzliekt pār ļauniem un labiem, un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda alga jums nāks? Vai arī muitnieki nedara tāpat? Ja jūs sveicinat vienīgi savus brāļus, ko gan īpaši jūs darat? Vai arī visi pagāni nedara tāpat? Tad nu topiet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pirms brīža dzirdētais fragments ir tieši šai dienai paredzētais viens no pārdomu tekstiem. Un es gribētu, ka mēs šajā vakarā mazliet tuvāk apstājamies pie viena teikuma, šajā kalna sprediķa fragmentā, kas droši vien pieder pie pašiem mulsinošākajiem teikumiem visā jaunajā derībā. Un proti šie vārdi, kurus Jēzus saka, nestājieties pretīm ļaunumam. Es gribu, lai mēs vēlreiz pārdomājam, ka laikam ir grūti pateikt kaut ko vēl apšaubāmāku, un varbūt pat kādu sacītu bīstamāku. Jo, ja ļaunumam nestājas pretī, vai tad tas nekļūst aizvien spēcīgāks un aizvien nekaunīgāks? Ne jau velti mums ir zināmi visi tie dažādie izteicieni, kas vienā vai otrā veidā apliecina, ka vislielākais posts šajā pasaulē notiek no tā vai caur to, ka labie cilvēki pēdiņās kādā brīdī izlemj klusēt, neiejaukties, izlikties neredzam situācijas, kurās lūk notiek netaisnība vai kāds ļaunums, līdz ar to ļauj visam notikt, un rezultāti ir tiešām briesmīgi. Kā tad ir? Vai tiešām kristietība ir tāda samierināšanās teorija, kā savā laikā to pasniedz un par to runāja Kārls Marks un viņa sekotāji, sacīdami, ka šāda reliģija ir kā tāds opijs, kā tāda narkotika, kura cilvēkus iemidzina. Un pa to laiku, kamēr viņi ir tā apstulbināti un notrulināti un mēģina visu tā pieņemt, kas apkārt notiek, apsviedīgi ļaudis var netraucēt realizēt savus tumšos nodomus. Ja viss ir tiešām Dieva rokās, tad kur paliek cilvēku atbildība? Bet ja viss ir mūsu rokās un no mūsu izvēlēm atkarīgs, tad kāpēc tad mēs īsti ticam Dieva palīdzībai un tam līdzīgi? Es gribu sacīt, ka tie ir nopietnāki jautājumi, nekā varbūt pirmā brīdī liekas. Bet šis pavisam noteikti ir viens no tiem gadījumiem, kur mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem tajā, kā mēs lasam un kā mēs saprotam šādus klišejiski pierastus Bībeles tekstus. Jo, kā esam to pieminējuši no otras puses, katrs vērīgs evaņģēlija lasītājs varēs pamanīt, ka Jēzus nebija cilvēks, kura mācības centrā būtu tāda abstrakta samierināšanās ar visu, kas pasaulē notiek. Jo
cilvēki, kas tā domā un tā māca, parasti neizraisa apkārtējo un it īpaši varas nesēju īpašas dusmas vai agresiju. Vēlmi kādu piesist krustā rada cilvēki, kuri negrib samierināties, kuros ir kāda pārmaiņu dzirksts, kaut kas revolucionārs, kaut kas izaicinošs, traucējošs līdz šinai lietu kārtībai. Tas, ko mēs redzam pie Jēzus dzīves, tās noslēgumā, ļoti skaidri mums apliecina, ka Jēzus nebija tāds sludinātājs, kas sacīja miers, miers, pacietīsimies, citā pasaulē būs labāk. Viņš, acīm redzot, kaut ko ļoti spēcīgi izaicināja sava laika sabiedrībā un kultūrā. Bet viņa metode, lūk, viņa pieeja tajā, kā ar ļaunumu cīnīties, ir tā, pie kā mums, kā kristiešiem, ir atkal un atkal jāatgriežas. Jo tā ir tā lielā atslēga, kuru viņš mums ir iedevis, ar ko mēs varētu šo pasauli pārveidot, ja vien mēs mācētu un spētu to lietot. Jēzum ir kāda īpaša pieeja šim jautājumam. Un tieši tā, šajos pirms brīža dzirdētajos kalnas prediķa vārdos, parādās visā spilgtumā. Jo man jums ir jāsaka pavisam godīgi, ka tas latviskais tulkojums, pie kā mēs esam pieraduši, mazliet neprecīzi mums parāda to īsto domu, ko Jēzus šajos vārdos ir ielicis. Jo pirms brīža citēto vārdu nestājieties pretim ļaunumam. Šo vārdu oriģinālā nozīme ir tiešām diezgan grūti iztulkojama, jo runa ir par tādu pretī stāvēšanu, kur tu rīkojies tieši tā pat dots pret dotu, kā tas, ar ko tu cīnies. Citiem vārdiem šeit iet runa, ja mēs mēģinātu tā mazliet savādāk to pārtulkot, Jēzus saka, neatspoguļojiet ļaunumu. Neatspoguļojiet ļauno, ko jūs šajā pasaulē redzat. Tā pretī stāvēšana mums ir jāiedomājas līdzīga tam, ko mēs esam dzirdējuši pasakās un fabulās par to, kā uz laipas sastopas divi āži. Un tad nu viņi viens otram stāv pretī. Kā tāda spoguļa attēle, viņi cīnās ar to, kas iet pretējā virzienā, jo viņi grib panākt, ka kustība uz šīs laipas notiek tā, kā tas ir pareizi. Un katrs no šiem āžiem domā, ka man ir taisnība, un tas otrs ir galīgi aplams, un man ir jāturās pretī, un man ir jāpanāk, ka taisnība uzvar. Un tikai kādam nejaušam vērotājam no malas, vienā brīdī kļūst pilnīgi skaidrs, ka šeit abi pretinieki, tik ļoti dažādie, tik pretējos virzienos ejošie spēki, patiesībā no citas skatu punkta ir absolūti identiski līdzīgi. Un šī ir lieta, ko Jēzus mums nepārtraukti grib iemācīt. Pilnīgi vienalga, kurā dzīves jomā mēs saskaramies ar kaut ko, kas mūsuprāt ir nepareizi. Cilvēku cīņa ar ļaunumu parasti beidzas ar šo absurdu, ka mēs pretiniekus uzskatām par ļauniem, mēs ar viņiem cīnamies, bet savā domāšanā, savā pieejā, vai ņemsim vienkāršāku piemēru, piemēram, cilvēciskās attiecībās, savā emocionālajā attieksmē pret otru, mēs darbojamies pēc absolūti līdzīgiem principiem. Mēs cīnamies, mēs esam tikpat dusmīgi kā tā otra puse, tikpat neiecietīgi kā tā otra puse. Un ja šajā cīņā patiešām tā notiek, ka ļaunums tiek uzvarēts, tad kas patiesībā notiek ir, ka tiek uzvarēta konkrēta cilvēku grupa vai konkrēts cilvēks, kas nu ir izrādījies vājāks nekā otrs,
tas tiek uzvarēts, bet kā reizi pati pieeja dzīvei un domāšanai turpinās. Šoreiz tajos uzvarētājos, tajos pareizajos, kuriem ir izdevies pierādīt, ka viņiem ir taisnība. Redziet, Jēzus laikā jūdu tautas vidū valdīja ļoti liela neapmierinātība ar esošo politisko un ekonomisko situāciju. Cilvēki nebija mierā, viņiem klājās grūti. Un kā tas mēdz būt tādos periodos un posmos, gaisā virmoja dažādas revolucionāras idejas. Cilvēki gribēja kaut ko darīt. Un tad ik pa brīdim, kā vēsturnieki to liecina, parādījās kāds mesija vai tātad glābējs, kurš parasti spēja sapulcināt nelielu vai mazliet lielāku dombiedru grupiņu, viņus tā īsti sakurināt uz kādu revolucionāru darbību, varbūt pat sākt kādu mazu kara gājienu pret ienīstajiem romiešus okupantiem. Taču šī pretī stāvēšana ļaunumam parasti beidzās ar to, ka vienkārši tika noslaktēti kādi daži romieši, kas nu bija pie rokas, un pēc tam sekoja loģiska atbildes reakcija. Romas vara šos dumpiniekus kā likums atrada, arestēja, un kopā vēl ar daudziem citiem, protams, nevainīgiem, sodīja par brīdinājumu, ka tādas lietas impērijā nav pieļaujamas. Mēs to varbūt nezinām, bet Jēzus laikā šādi te bruņoti mēģinājumi kaut ko izdarīt bija ļoti labi pazīstami. Teiksim tā, terorisms tuvajos austrumos nav jauna parādība. Par to mēs lasām pat evaņģēlija lapaspusēs un šķiet, ka tas cilvēks, ko pūlis izvēlējās Jēzus vietā Baraba, bija kā reiz viens no šādiem brīvības cīnītājiem. Taču Jēzus mācīja ieraudzīt, ka atkal un atkal šī cīņa, kas liekas, ka nu, tā ir īsta cīņa, jo tur līst īstas asins, patiesībā ir bezjēdzīga. Ja mēs cenšamies pārspēt viņus ar tiem pašiem līdzekļiem, ar kuriem viņi cenšas pārspēt mūs, tad galu galā mēs esam iekrituši tādās kalamatās, jo visu mūsu dzīvi nosaka tas, no kā mēs gribam tikt vaļā. Iedomājieties, kāds paradoks. Es gribu no kaut kā tikt vaļā, un lai es tiktu no tā vaļā, es kļūstu par tā nesēju. Man nepatīk agresivitāte, un tāpēc es sāku kliekt uz cilvēkiem, kas, manuprāt, ir agresīvi. Jēzum nācās grūti to iemācīt saviem mācekļiem, taču viņš to nemitīgi darīja un guva zināmus panākumus. Ka, ja mēs domājam, piemēram, to pašu romiešu kategorijās, ja mēs iedomājamies, ka mēs viņus varēsim pārspēt ar militāriem līdzekļiem, kā viņi savulaik ir pārspējuši mūs, mēs maldinam sevi. Mēs neko nepanākam. Jo, ja mēs esam tādi, vai līdzīgi tiem, ar kuriem mēs cīnamies, tad beigu beigās ir skaidrs, ka pat, ja mēs uzvaram, garīgā nozīmē, pasaulē nekas nav mainījies. Un patiešām vienā brīdī ir jautājums, kas tad ir morāli tīrāki vai labāki cilvēki, tās dumpinieku bandas, kas tur paslepen vienkārši nogalina kādus cilvēkus, tikai tāpēc, ka vienkārši var tikt viņiem klāt. Nu, mēs nevaram lielās lietas ietekmēt, bet nu, šos dažus romiešus, kas tur nejauši nošķīrušies, tos mēs varam kaut kā piebeigt. Vai tiem ir taisnība? Ja varbūt kā reiz tiem nīstajiem romiešiem, kuri šādas lietas mēģina izskaust un noturēt kaut kādu kārtību savā valstī. Iznāk, ka gribēdami būt labāki un pareizāki, mēs kādā brīdī kļūstam pagalam aplam. Vai atkal ņemsim vienkāršāku piemēru. Gribēdami, lai tas otrs cilvēks rīkojas pareizi, lai viņš valda pār savu dzīvi un dara to, kas viņam īstenībā būtu jādara, mēs pazaudējam paškontroli pašu pār sevi.
Un jebkurš cilvēks no malas varētu pateikt šajā brīdī. Tas otrs cilvēks pat izskatās sakarīgāks nekā tu, kas esi pazaudējis jebkādas robežas un izgājis no rāmjiem. Lūk, tāpēc Jēzus saka, nestāviet pretī ļaunumam, kā āža, kas vienkārši kļūst par spoguļu attēlu. Tādā veidā agresija un daudz citas lietas šajā pasaulē nav izbeidzamas. Nu labi, bet, protams, tad uzreiz ir jautājums, ko tad darīt? Kā tad vajadzētu šādās situācijās rīkoties? Un Jēzum šeit ir ļoti svarīga atbilde. Viņš mācīja, ka ļaunums, šī vārda īstajā nozīmē, vienmēr sākas un arī beidzas mūsos. Tas nav stāsts par ārēju, bet vispirms par garīgu varu un garīgu autoritāti. Būt spēcīgam, bet izvēlēties nerīkoties ar spēku. Vai rīkoties pareizi par spīti tam, kā apkārt tev ir iespēja nodarīt netaisnību tiem, kas varbūt bijuši netaisni pret tevi. Izgaismot to, kas ir aplams. Izgaismot netaisnību tā, ka tā sapina savos melos. Lūk, tie, ja tie paņēmieni, kurus Jēzus liek mūsu priekšā kā īsto, patiešām revolucionāro pieeju tam, kā uzvarēt ļaunumu. Nevis izmantot cīņu ar ļaunumu, kā vienkārši aizsegu mūsu savstarpējiem konfliktiem un cīņām. Tātad vēlreiz mazliet precizējot. Ļaunums tiek uzvarēts tad, ja tas visu pirms tiek ļoti skaidri atšifrēts un padzīts, ja tā drīkst teikt, no mūsu sirdīm, no mūsu attieksmes, no mūsu rīcības. Ja mēs patiešām neticam, ka varam pasauli padarīt labāku, paliekot līdšanējās domāšanas un līdšanējās pieejas rāmjos. Lūk, tad notiek revolucionāra pārmaiņa. Un šeit mums ir divas iespējas. Ja mēs esam apveltīti ar spēku, un īstenībā tādiem mums būtu pat jācenšas būt, tad uzvara pār ļaunumu ir atteikšanās lietot spēku destruktīvā veidā, Un tā vietā šo spēku jāmācās ievirzīt tajā, ka mēs gluži vienkārši daram to, kas ir labs. Mūsu spēks jālieto pat ne tik daudz, lai cīnītos pret kādu, bet lai īstenot to, kas ir labs. Un šeit Jēzus kā piemēru liek debes tēvu, kā viņš to sauc. Jēzus atgādina, ka Dievs, nu ja mēs tā ļoti klasiski par to domājam, Dievs varētu iznīcināt visus savus ienaidniekus. Nu, lai nu kurš, bet viņš to varētu izdarīt. Bet viņš acīmredzami to nedara. Un tam ir viens iemesls. Tāpēc, ka iznīcināt cilvēku, kurš pret tevi ir naidīgs, kurš rīkojas aplami, kurš nav tavs draugs, iznīcināt cilvēku, kurš tevi nemīl, Nenozīmē, ka tu esi uzvarējis naidu vai sējis mīlestību. Tas nenozīmē uzvarēt ļaunumu, un šo ir ļoti svarīgi saprast. Iznīcināt cilvēku nozīmē kā reiz atzīt ļaunumu uzvaru. Patiesībā pateikt, ka mūsu izpratnē šis ļaunums ir tik dziļi ielaidis saknes šajā cilvēkā, tik nenovēršami šo cilvēku pārņēmis, ka mēs neko vairs nevaram darīt. Mēs vienīgi varam vispār tikt no šī cilvēka vaļā. Lūk, to Dievs nedara. Viņš līdz pēdējam tic savam radījumam, mēģina viņu patiešām izglābt. Viņš turpina runāt ar cilvēku,
turpina dot viņam laiku un iespēju mainīties. Jā, Dievs ir ļoti konkrēts tajā, ko viņš no cilvēka sagaida. Un tajā pašā laikā, ja šajā pasaulē kaut kas var iet uz labo pusi, tad tieši caur to, ka cilvēkiem tiek doti iespēja piedzīvot kaut ko jaunu un citādu, un vienā brīdī patiešām mūsu ienaidnieki kļūst par mūsu draugiem. Lūk, tad ļaunums ir uzvarēts, bet ja mūsu ienaidnieki ir iznīcināti, tad ļaunums svin uzvar. Tāpēc no Dieva mēs varam mācīties, ka pat ja tev ir spēks, pat ja tu vari iznīcināt, esi uzmanīgs, ka nav tā, ka beigu beigās tu pats esi tā lielākā problēma. Un vienmēr saprot, ka tanī brīdī, kad tu kādu cilvēku noraksti, ar to tu atzīsti savu sakāvu. Patiesi spēcīgs cilvēks ir tas, kurš ir spējīgs izturēt. Arī to, ka citi domā savādāk. Paliekot tie, kas mēs esam spējīgi darīt visu iespējamo, lai patiešām otrs cilvēks mainītos. Taču otra iespēja ir, protams, daudz izplatītāka. Nevis mēs esam tie stiprie, bet mēs esam vāji. Ir situācijas, kad mums dara pāri. Kad mēs tiekam apspiesti, vai kā jūdu gadījumā tas bija, tiekam okupēti, pakļauti militārai varai. Šādos apstākļos Jēzus atkal mācīja, ka tas, kurš ceļ zobenu, no zobena kritīs. Proti, frontāla cīņa ar ienaidniekiem, kas a priori ir stiprāki par mums, ir bezjēdzīga cīņa. Šādi darot, mēs faktiski palīdzam saviem ienaidniekiem, jo mēs dodam viņiem leģitīmu iemeslu, vēl jo nežēlīgāk vērsties pret mums. Un tas ir, ko jūdi darīja. Ar šiem mikroskopiskajiem, mazajiem, nemitīgajiem dumpiem un dumpīšiem viņi panāca to, ka romieši aizvien vairāk nostiprināja savu varu, aizvien vairāk attiecās pret viņiem kā pret likumīgi vajātiem noziedzniekiem, jo atkal un atkal un atkal ir šie pierādījumi, ka patiešām šiem cilvēkiem nevar normāli uzticēties. Tāpēc, ko iesākt šādā situācijā? Un te Jēzus mācīja to, ko mūsdienās sauc par nevardarbīgo pretošanos. Viņa slavenie vārdi, ja tev sit vienā baigā tam pagriez arī otru. Tas nenozīmē gļēvu padošanos, kā esam to daudzreiz jau pieminējuši. Bet tas īstenībā nozīmē stingru mugurkaulu. Jo tas, par ko iet runa, ir, ka tanī brīdī, kad tu piedzīvo agresiju, un tu pagriez otru vaigu, proti tu izturi to, nekļūstot agresīvs, kas attaisnot tālākās sankcijas, bet tu paliec stingrs, tu arī nebēdz prom, paliekot tur, kur tu esi, un tāds, kāds tu esi, pie tā, kas tu esi, tu izgaismo šīs situācijas patieso raksturu. Ja tev iesit un tu uzreiz sit pretī, tad šis tavs pretsitiens ir iemesls nākamajam sitienam, un tad jau tas iespējams pat ir pamatots. Bet ja tu izturi līdz galam, Ne tu bēdz, neesi agresīvs, bet ar visu savu nostāju paudu to, kas šeit notiek. Vēlreiz sacīšu, tu izgaismo, ka īstenībā tavs pretinieks ir tas, kas ir agresīvs un nevalda pār sevi. Jēzus šeit māca kaut ko līdzīgu, varbūt kādam no jums zināmajam vecās derības stāstam par pravieti Nātānu. Kuram reiz bija tāds nepatīkams uzdevums no Dieva dots. Doties pie paša ķēniņa, Dāvida, lai uzrādītu viņam grēku, lai viņu norātu par viņu rīcību. Un ja mēs tā mazliet padomājam, tas patiešām nepatīkams uzdevums šim pravietim. Nu kā tu vari aiziet pie viena cilvēka, kam ir totāla vara pār tevi,
un vienkārši uzrādīt vainas. Ķēniņš taču var tevi vienkārši apklusināt. Viņš var izvēlēties nedzirdēt, pasniegt tavu darbību kā valsts nodevību un kaitniecību. Un tāpēc Nātans jau vecajā derībā pielieto ļoti gudru taktiku. Viņš aiziet pie Dāvida, un viņš saka, ķēniņ, man vajadzīgs padoms. Es gribu dzirdēt jūsu spriedumu. Un viņš izstāsta kādu pavisam citu stāstu, kuram, protams, kā mēs zinām, ir ļoti liels līdzības ar Dāvida dzīvi, bet viņš to pastāsta tik neitrālā veidā, ka Dāvids to visu noklausīdamies, saka, nē, nu, kas tā rīkojas, tas patiešām ir pelnījis nāvi. Jo Dāvids grib izlikties labs, viņš grib parādīt sevi kā pareizu cilvēku, viņš pauž sašutumu par dzirdēto. Un tieši tad, kad spriedums šādā veidā jau ir pasludināts, tad pēkšņi izrādās, ka tiesātājs ir nonācis aplamā situācijā. Jo tanī brīdī pravietis Nātans saka, bet tu esi tas cilvēks, ķēniņ. Tu esi tas, par ko es šeit līdzībā runāju. Un tanī brīdī ķēniņš vairs īsti nevar atkāpties, jo viņš pats ir izgaismojis savas rīcības aplamību. Tas ir tas veids, kā mēs varam izmantot spēku pret pašu šo spēku, vāru pret viņu pašu. Ļaunums tiek izgaismots, nonāk pretrunā ar sevi. Spēkam netiek likts pretī cits spēks, bet gudrība, gaisma, patiesība, un rezultātā agresora dusmas tiek pārvērsts par ierocis pret viņu pašu. Un tā atkal ir liela gudrība un liela prasme. Lūk, nestāvēt ļaunumam pretī. Nātans nevar vienkārši aiziet pie Dāvida un piedodiet kaut kā fiziski viņu sodīt par kaut ko. Bet viņš var darīt kaut ko pavisam citu. Viņš var ķēniņa rīcību izgaismot, pie tam nevis no malas ar varu, bet ar zinām viltību un gudrību panākot, ka ķēniņš pats vispirms atzīst savas kļūdas. Jēzus mācīja šo lietu saviem sakotājiem. Kā jau esam to pieminējuši, arī stāstā par to, ka ja tev tiesā atņem kreklu, tam atdod arī savu mēteli. Tur bija runa par to, ka jūdu tiesas likumi neļāva cilvēku, nu kā teikt, pilnībā izģēvt kailu. Pat ja tu atņem cilvēkam visu mantu tiesā, tev jāatstāja viņam ārējais apģērbs, nu lai cilvēkam nevajadzētu plikam iet prom. Un bieži vien bagātie ar nabagajiem tieši tā arī darīja. Vārda burtiskā nozīmē viņus izģēbjot kailus. Un ja Jēzus saka, ja tev notiesā attiesā tavu kreklu, respektīvi piedodiet tavu veļu, tavu pēdējo, kas tev ir, tad beigās zin, ko tu dari, tu novelc arī tos svārkus un atdod arī tos. Un paliec kails. Tas ir kauns tev, bet tā ir arī zīme, kas parāda to, kas patiesībā šeit notiek. Jo savādāk tu vai nu pretojies tiesu varai, un tu esi patiešām noziedznieks, vai arī tu pazemīgi noliektu galvu aizēji, tā arī šo netaisnību neparādīdams nevienam. Atkal un atkal Jēzus māca savus mācekļus, ka vienīgais veids, kā vāji būdami mēs varam ļaunumam pretoties, ir, ka nevis mēs kļūstam riebīgi un mēģinam vienkārši iedurt ar īlēniņu vāragākajā vietā, bet ka mēs kļūstam gudri. Un vienīgais, kas var šādu gudrību cilvēkam dot, ir paša Dieva gara klātbūtne, ka tev tiešām nāk prātā īstās domas un idejas, ko sacīt. Jo svarīgi ne tikai tas, ko tu saki, bet arī kā tu saki, kā tu veido vispār šo sarunu. Šeit noskaņa ir svarīgāk par konkrētajiem vārdiem.
Un es labi apzinos, ka šovakar mēs, protams, nevaram apskatīt visus iespējamos gadījumus un situācijas. Mūsu dzīvē, mūsu konflikti, mūsu cīņas ar ļaunumu ir atšķirīgas. Bet mēs varam paņemt arī šovakar sev līdz atkal šo vienu atziņu, pie kā mēs atkal un atkal atgriežamies. Ja tu gribi patiešām izmainīt kaut ko cilvēkos sev līdzās, tad vispirms rūpējies par to, lai savā pieejā jautājumam tu pats būtu savādāks. Lai tava domāšana nav tā pati domāšana, ko tu gribi citos apkarot. Piedodiet par šādu piemēru, bet ļoti bieži ģimenēs ir paaudžu konflikts starp vecākiem un bērniem un tam līdzīgi. Un atkal, ja mēs paskatītos uz malas no tiem āžiem, kas sapulcējušies uz šaurās laipas, mēs redzētu, ka, diemžēl, patiesībā šeit strīdas divi pusauģi. Divi nenobrieduši cilvēki, no kuriem neviens tā īsti nezin, kā ar šo situāciju tikt galā. Un vienīgais, ko māk, ir kliekt uz otru cilvēku. Ja tu gribi kaut ko darīt citādi, tev jākļūst citādam. Un Jēzus mums mācīja uzticēties labvēlīgai attieksmei pret cilvēkiem, ka tieši tā ir spējīga visvairāk dzīves pozitīvi mainīt. Protams, tas nenozīmē pakļauties citiem cilvēkiem, bet tas nozīmē saglabāt pozitīvu attieksmi. Protams, kādi mēģinās šo tavu labvēlību izmantot, kaut kā iedzīvoties uz tās rēķini, tanī brīdī tev tas ir jāpaceļ gaismā, jāpamana, jāizgaismo šie tumsas darbi, kā apustulis Pāvils to saka. Bet tas, ko ir svarīgi pamanīt, ko ir svarīgi iemācīties no Jēzus un no Dieva, ir šī vēršanās pret uzvedību, nevis pret cilvēku. Vērsties pret to, kas ir aplams, bet pamanīties, parādīt un nokomunicēt otram cilvēkam, ka viņš pats vai viņa pati mums tomēr ir svarīgi. Mēs nošķiram cīņu ar ļaunumu no brutālas cīņas ar cilvēkiem. Un tieši šis iekšējais nošķīrums palīdz mums saglabāt abas Dieva gara iezīmes, kur no vienas puses gars ir patiesīgs un taisnīgs, viņš uzrāda uzvedību, kas nav laba, bet vienlaik šis gars ir mīlošs. Un tas parādās tajā, ka lūk Dievs liek savai saulē spīdēt par labiem un ļauniem. Viņš saglabā labvēlību pret cilvēku pat tad, ja šim cilvēkam saka ļoti nopietnus vārdus, kuros izgaismo to aplamo uzvedību, kas cilvēkā ir redzama. To Jēzus sacīja. Nestāviet pretīm kā āži, kurš būs stiprāks, bet mainiet šo pasauli, sacīdami patiesību ar mīlestību. Lūk, Dievs mūsu piemērs. Viņš liek savai saulē spīdēt, bet viņš sūta savus praviešus. Viņš liek lietumlīt, bet viņš skaidri vārdos atmasko un izgaismo to, kas mūsu dzīvēs nav labs. Dievs negrib mūs iznīcināt, viņš grib mūs izglābt. Viņš grib mūs padarīt par saviem draugiem. Un tajā pašā laikā viņš mums saka to, kas viņam nepatīk. Bet kā jūs jūtat, šādas lietas iemācīties, tas prasa ilgu laiku. Un es jums atklāšu nelielu noslēpumu, ka īstenībā kristīgā draudze sākotnēji ir un tai būtu jābūt tai vietai, kurā mēs mācamies. Savus konfliktus risināt savādāk, savus attiecības sakārtot ar citiem līdzekļiem. Un viena no galvenajām lietām, kas mums šeit ir svarīga, ir iemācīties vispār būt modriem, vērīgiem, spējīgiem pamanīt tos brīžus, kuros mēs sākam iedegties, kur mēs ejam līdzi otra cilvēka emocijām. Viņš kaut ko muļķīgu izdara, mēs
tūdaļ uzsprākstam un piedošana tanī brīdī mēs vairs paši nesaprotam, ko mēs daram. Mums jāmācās saglabāt kaut nedaudz iekšējas skaidrības un miera. Tikai tad mēs varam nodalīt šīs lietas, cik ļoti man nepatīk tas, ko tu saki un dari. Un cik tomēr es vēl arvien tevi vērtēju, cienu un varbūt mīlu. Tas ir, ko Jēzus mēģināja pateikt, sacīdams mīliet savus ienaidniekus. Mēs nevaram mīlēt viņu darbības, mēs nevaram mīlēt to, ka kāds mums dara pāri. Bet mēs varam saprast, ka tas kāds ir dzīves cilvēks. Un šo cilvēku mēs mācamies novērtēt. Un tāpēc nenovērtēsim par zemu arī tādus mirkļus kā šo, kad mēs varam būt baznīcā, kad mēs mācamies lūgt Dievu tā, lai šī lūkšana patiešām nepārtrūktu arī grūtos mūsu dzīves brīžos. Jo tikai tas cilvēks, un tā ir mana pieredze, ko es varu vienkārši personīgi jums līdzdalīt, tikai tas cilvēks un tikai tajos brīžos, kad viņa sirdī skan lūkšana, un tu saproti un atceries par šīm lietām, par kurām mēs šobrīd runājam, tikai tad tu vari nepārvērsties par āzi, kas stāv uz savas laipas. Bet tu vari atrast īstos vārdus un īsto pieeju, kā konfliktus varbūt tiešām risināt. Nepiekāpjoties, bet arī neuzbrūkot. Un tāpat tiešām ir Dieva gara dota dāvana. Tā ir māksla. Tā ir lieta, ko mēs mācamies visu mūžu. Arī šodien, arī šajā brīdī, caur to, ka mēs lūdzam Dievu, mēs gribam atvērt savas dzīves grūtības Dieva garam. Un iemācīties, ka varbūt mēs varam būt nevis āži, bet varam būt cilvēki. Un varbūt pat tad, ja tas otrs uzvedas kā āzis, mēs varam nekļūt par spoguļu attēlu. Mēs varam paturēt skaidrību un pateicoties tai atrast īsto risinājumu. Kā rezultātā mēs paši esam pārsteigti, cik lielus un labus augļus Dieva gars mūsu dzīvēs spēj darīt.